Mazliet sākām jau par to runāt, par izdevumiem aizsardzībai. To arī dzen uzsvērā Marks Rits, stājoties amatā. Uz ekrāna varam paskatīties kārtī, kuras NATO Eiropas valstis, cik daudz iekšzemes koprodukta atvēl aizsardzībai. Kāpēc joprojām neizdodas panākt, lai tās valstis, kas aizsardzībai atvēl mazāk par 2%, tomēr šai jomai tērētu vairāk? Pirmkārt, ir politiskā inercija, tas ir jāņem vērā, bet, ja runājam mēs par lielākām valstīm, kuras gribētu vienas dienas laikā, pielēmsim 3% Vācija, tas vienkārši nav faktiski izpildāms. Un šinī gadījumā tas bieži kalpo kā arguments dalība valstī, ka viņi to vienkārši nevar izdarīt. Bet, ja salīdzināsim Latviju, kur ir ļoti maza, un viena daļa no iepirkumiem, ko mēs esam veikuši, ir, jebkurā gadījumā jau proporcionāli ļoti mazi, mēs spējam iepirkt jaunus vai arī ieroči, kur ir noliktavās no citām valstīm, mēs spējam to absorbēt. Bet Vācija, milzīga valsts, lai viņa uzkāptu līdz tiem 3%, ja? Tur vajag industrija, tur ir industrijas jauda apakšā, kur spēja arī saražot attiecīgo preci, mēs patreiz redzam, cik lielā mērā divi gadi pagājuši, es negribētu komentēt, cik veiksmīgi Eiropas industrijas ir spējušas un cik valdības ir palīdzējuši viņām attīstīt šīs spējas, bet mēs joprojām redzam, ka svarīgākā daļa, kas attiecās uz militāro palīdzību Ukrainai, nāk no Amerikas Savienotajām valstīm. Līdz ar to, tas var būt arguments reizēm kaut ko nedarīšanai, bet lielākām valstīm, protams, lai viņas varētu, to nevar gadu laikā izdarīt, par to ir stāsts. Tas prasa daudz laika, un tāpēc jau arī mēs bijām starp tiem, kuri skaļi runāja par to, ka šim vajadzēja notikt 10 gadus iepriekš, lai uz kara sākumu NATO, Eiropas Savienības valsts būtu gatavs jau ieguldīties ne tik ar saviem cilvēkiem un karavīriem un iemaņām, bet arī ar platformām. Mēs redzam, cik liels patēriņš tai pašai munīcijai ir kaujas laukā vienā dienā. Nenormāls. Iepriekš to Eiropa nebija rēķinājusies pilnībā. Mēs redzam šajā kartē Eiropas tātad pārsvarā dienvidu valstis ir tās, kuras atvēl aizsardzībai mazāk par šiem 2%. Kāpēc tā? Geogrāfijai izšķiroši nozīme draudi vieglāk pārvar tuvas distances nekā tāls. Un šeit arī mēs redzam Baltiju, Poliju, Grieķija ir cita situācija. Grieķijas lielākais potenciālais naidnieks ir Turcija, cik tas paradoksāli nebūtu. Abas 52. Gadā nonāca NATO, mēģinot viņus pasargāt no tā, lai Padomju Savienību nestiprina šeit savu vietējumu. Līdz ar to Krievijas faktors ir tas, kas ir noteicis, kāpēc tieši austrumflanks tērē vairāk. Un, mēs, protams, varam diezgan vienkārši iedomāties, stādīties priekšā, ka Krievija iebruk Baltijā vai Polijā, vai Krievija iebruk Spānijā, Portugālā, Itālijā, laikam ir grūti iedomāties. Viņiem, protams, ir cita draudu uztvere, bet es domāju, nevajadzētu mums arī būt pārāk asiem pret šīm valstīm, jo Itāļi, Spāņi ir nosūtījuši karavīrus uz Latviju. Un arī Latvija pati smagi grēkoja 10 gadus atpakaļ, Latvija tērē mazāk pa 1%, kas bija kauns. Šobrīd, protams, Latvija pēc NATO datiem 3,15%. Igauņi joprojām vairāk, bet vismaz lietuvieši nedaudz mazāk par mums tērē procentuāli. Jūs jau pieminējat arī tādu problēmu, kā ieroču ražošanas jaudu trūkuma Eiropā, vai tas nepadara NATO mazāk ietekmīgu? Protams, ka jā. Bet tas šinī gadījumā, ja mēs runājam par kapacitātēm, viņas jau eksistē. Šeit, cik es saprotu un mazliet no savas pieredzes, ļoti svarīgi arī šai sinerģijai starp valdībām un industrijām, kas ir ļoti sarežģīts. Mēs redzam, cik ātri var uzplaukt, zinām arī skandāli, kad valdība pārāk tuvu stāv ar industrijām. Ja? Tā kā tas ir ļoti jūtīgs, sensitīvs jautājums, bet viņš būtu jāpārver. Un cik es arī zinu, Vācijā ir kapacitātes, ja? No kurām daļa to joprojām ir iesaldētas. Ja? Bet ir pavalstis, viņām ir sava politika, savas intereses, un tie procesi nav tik vienkārši. Bet kapacitātes ir, un cik es zinu, viņas, protams, no dienas uz dienu aug, situācija uzlabojas, bet mēs neesam noteikti tur, kur mums vajadzētu būt. Cik slikti jūsuprāt ir situācija ar ieroču ražošanas jaudu? Paliek daudz labāka, jaudas tiek uzlabotas. Bet tomēr tas nav atrisināms ļoti to nevar, strauji. To nevar 2-3 gadu laikā, tam ir 5-10 gadi nepieciešami. Redzēt NATO, ko darīja 20 gadus pamatā Afganistānā, nodarbojās ar kaujinieku, teroristu apkarošanu. Būtībā sanāca tā, ka 20 gadus
darbojās, lai Taliban aizstātu Talibanu. Protams, varbūt trivializēja nedaudz. Ko tajā laikā darīja Krievija? Krievija ražoja tankus, artilērijas lādiņus, gatavojās karam, kamēr NATO cīnījās ar nemierniekiem. Tāpēc to izliet ūdeni nav tik vienkārši sasmelt. Tam vajag vēl dažus gadus. Ja runājam par, kaut vai par to pašu ieroču trūkumu, cik slikta Ukrainai un NATO valstu atbalstam Ukrainai ir eskalācija tuvajos austrumos? Tā ka pa labu tas nenāk noteikti, jo uzmanība atkal iet, protams, uz šo reģionu. Nav noslēpums, ka Amerikas Savienotajām valstīm Izraēlas drošība ir daudz būtiskāk nekā Ukrainas drošība. ASV ir galvenā atbalstītāja, to var redzēt ANO drošības padomē. ASV vienmēr bloķē jebkādas kritiskas rezolūcijas, vienmēr stingri stāvēs Izraēlas parasti. Nu, kā Baidens to teica, strateģisks un morāls pienākums, bet nu, nevaram aizmirst arī ļoti spēcīgu interešu grupu aizstāvību Izraēlas Amerikas Savienotajās valstīs. Atzīt to uzmanību, aiziet prom un ja sākas... Jā, uzmanība vai arī fiziski ieroči piegādes? Tas ir otrkārt, jo karš Gazā, tas ir nu, tāds geogrāfiski lokāls, vai ne Gaza, tur 10x 40 km, tur ir nepieciešama nu, cita veida ieroči. Un tagad Ukraiņa prasa izmisīgi prasa tālas darbības raķetes, nu, lai viņas piegādā, lai viņas ļauj izmantot pa mērķiem Krievijā, nu, ļoti iespējams, ka Izraēlē tas būs nepieciešams. Jā, Izraēla, kas nu, ļoti ticami veiks triecienus pa Irānu, jo Irāna jau nav tur, tā kā, tur pa vidi ir gan Jordānija, gan Sīrija, gan arī Irāka. Tāpēc te var būt konkurence starp Ukrainu un Izraēlu par tālas darbības rādības ieročiem.